Rīgas hidroelektrostacija ir otrā lielākā HES Latvijā aiz Pļaviņām. Pirmie priekšlikumi hidroelektrostacijas būvē pie Doles salas bija izstrādāti jau 19. Gadsimta beigās, bet plānus izjauca Pirmais pasaules karš. Rīgas HES būve sākās 1966. Gadā, bet darbība sākta 1974. Gadā. Stacijas ūdens kritums sasniedz 18 metrus. Rīgas HES kopējā jauda sasniedz 402 megavatus. Hidroelektrostacija ir aprīkota ar 6 hidroagregātiem ar kaplāna tipa turbīnām. Nolaižoties stacijas iekšienē, ir iespējams aplūkot šo turbīnu vārpstu, kas griež elektroģeneratoru.